ASV tanki Abrams pavisam drīz ieradīsies Ukrainā. Tā šodien tikšanās laikā Ramšteinā paziņoja ASV aizsardzības sekretārs Lloyds Austins. Taču par tālāku darbības radios raķešu sūtīšanu uz Ukrainu, kas ļautu sasniegt arī Krievijas teritoriju, vienošanās vēl nav. Vairāk no ASV gaisa spēku bāzes Ramšteinā stāsta kolēģe Ilze Nagla. Tā dēvētais Ramšteinas formāts, ko pagājušajā gada aprīlī izveidoja ASV aizsardzības sekretārs Lloyds Austins, Ukrainai ir galvenais fórums ieroču aprīkojuma un savu karavīru apmācību iegūšanai. Šoreiz te arī ir vairākas jaunas sejas. Kanādai, Latvijai un arī Ukrainai ir jauni aizsardzības ministri. Šī sabiedroto tikšanās notiek laikā, kad ASV pēta lielākas darbības radius raķešu, kas pildītas ar kasešu bumbām nosūtīšanu uz Ukrainu. Tas dotu Kīvai iespēju nodarīt ievērojams postījums dziļāk Krievijas okupētajā teritorijā. Uz šo ASV lēmumu gaida ne tikai Ukraina, protams, bet arī Vācija. Tā grib rīkoties tikai saskaņot ar Vašingtonu attiecībā uz ieroču piegādēm, līdzīgi kā tas savulaik bija ar tankiem. Tāpēc arī Vācijas jaunākajā 400 miljonu vērtajā palīdzības paketē nav iekļautas tāla darbības radiusa spārnotās raķetes Taurus, ko Ukraina ir lūgusi. Diapazons sniedzas līdz 500 km un ar tām būtu iespējams uzbrukt arī mērķiem Krievijā. Tur, kur noteikti ir zināma veidā tāda pietiekoša liela kustības priekš, ir šie F-16 karlidmašīnu alians jeb koalīcija, kas savukārt ir gatava gan apmācīt, gan arī šīs F-16 piešķirt. Tā kā respektīvi, es domāju, ka mēs redzēsim arī tuvākajos mēnešos izrāvienu jaunu bruņojumu šajā gadījumā ar aviācijas piešķiršanā Ukraina. Tikmēr ASV aicina sabiedrotos gatavoties ilgam karam un palīdzēt vairāk ar pretgaisa aizsardzību. Gaisa aizsardzība glāb dzīvības, tāpēc es mudinu šo grupu turpināt darbu, lai Ukrainai nodrošinātu pretgaisa aizsardzības sistēmas. Kopš Krievijas iebrukuma sākuma ASV kopā ar sabiedrotajām valstīm ir sniegušas militāro palīdzību Ukrainai 76 miljardu dolāru apmērā. Šī līdzīga domājošo valstu koalīcija turpinās darīt visu iespējamo, lai iegūtu Ukrainai to, kas tai vajadzīgs tieši tagad un ilgtermiņā. Latvija šajā reizē apsolīs Ukrainai pretgaisa aizsardzības sistēmas elementus, 155 mm lādiņus un mīnmetējus. Ilze Nagla, Latvijas televīzija no Ramšteinas, Vācijā.